Dzīvi organismi aug, visi dzīvi organismi vairojas. Istabas teātra izrāda dzīves, rosina pakustināt prātu ne tikai pirmo četru klašu skolēniem, bet arī ikvienam, kurš vēlas izprast dabas kārtību un uzzināt vērtīgus faktus. Kad sāka rakstīt pirmās ainu skices no šīs te, nu teiksim, sausās vielas, septiņas dzīvības pazīmes, elpo, ēdu un tā tālāk, sāka rasties nepareizie jautājumi. Vai zemeslode elpo? Bet tajā pašā laikā mēs sapratām, ka zemeslode ir dzīva. Titanizors ēda tikai augus. Viņš nevienam nedarīja pāri, un viņam neviens neko nespēja nodarīt. Izrādes satura dramaturģa Rūta Dišlere un māksliniece Pamela Butāna radījušas kopā ar aktieriem. Un tieši paradoksālie jautājumi raisa iztēli. Pat koloskops vārdā Kārlis, no kuros sienas projecēs attēli, kādu mirkli kļūst kā dzīva radība. Vēlreiz atskaties savu mācību procesu pats pirms vairākiem gadiem un saprotu, ka ļoti daudz lietas ir interesantas, kuras ir piemirsušās, piemēram, par tiem pašiem kokiem, ka viņi ir tik veci, tik lieli un ka viņi arī ir dzīvi. Vai jūs zinat, cik resns ir izaudzis resnākais koks pasaulē? Lai to apkamtu, vajadzētu 20 cilvēkus. Tad tu izzini un vēl vairāk saproti, jā, viņš arī sajūt, un arī, manuprāt, viņu ir jātiec, tā kā, ja viņš ir dzīves organisms. Un varbūt, jā, mazāk gribas darīt pāri vai uzreiz kaut kā piedomā. Izrāde notiek Paula Stradiņa Medzīnas vēstures muzejā. Tā ir vēl viena iespēja izprast, kā kādreiz glāba cilvēku dzīvības. Pēc izrādes visiem bērniem un vecākiem, kas būs atnākuši, būs iespēja iet izpētes gājienā pa muzeju. Tā viduslaiku istaba tiešām ir liels brīnums. Ir iespējams redzēt arī kosmosu istabu. Izrāda dzīves ietverta skolas Somas 2030 programmā. Un radošā komanda ar prieku dosies uz ikvienu Latvijas skolu vai pagastu. Šie eksperimenti ir tas, kas veicina mūsu kā sabiedrības, kā visas cilvēks zinātnisko izaugsmu. Tieši tie nepareizie dūlie jautājumi. Piekūns! Tas tik ir ātrāk nekā bulta. Paula Stradiņa Medzīnas vēstures muzejā izrāde notiks 13. maijā. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.